Laba diena! Ar kārtējo nelielo pārskatu par energoproduktu tirgu notiekošo nāku pie jums es, Guntis Lūsis, Latvenergo enerģijas vairumtirdzniecības direktors. Ārā ir saulains, mierīgs, nav stipru brāzmu un šāds, es teiktu, ir arī energoproduktu tirgus pagājušajā nedēļā. Naftas cena ir nedaudz pakāpusies un atkārtošos vairumā valstu šobrīd ir bažas par ekonomikas bremzēšanos, bet tas, ko redzam, divi galvenie faktori. OPEC dalību valsts šobrīd ir vienojušās, ka turpmākie iegūs apjomi paliek bez izmaiņām. Tas nozīmē nedz lielāki, nedz mazāki apjomi. OPEC dalību valsts cenšas sabalansēt tirgu piedāvājumu ar pieprasījumu. Un tāds augšupvērsts faktors, kas nedaudz pieaudzē patēriņu naftas produktiem un naftai, ir tas, ka skatoties uz Ķīnu, patēriņa un rūpniecības atgriešanās notiek, tā ir lēna, pakāpeniska, tomēr notiek, un tā kā pieprasījuma puse nedaudz paceļ naftas cenu pagājušajā nedēļā. Ogļu cenai būtisks samazinājums. Tas ir atkarīgs no Eiropas ārgaisa temperatūras, kas pagājušajā nedēļā ir vidēji visā Eiropai 1 līdz pat 5 grādus virs normas, dažos reģionos arī 6 līdz 8 grādus virs normas. Vējš ir nedaudz zem sezonas vidējā rādītāja, bet nekas kritisks, un arī Āzijā, īpaši uzmanību pievēršot Ķīnai, tur pieprasījums ir zemāks, līdz ar to ogli kā resursu mazāk pieprasīt un cena krītās pasaules tirgū. Dabasgāzes tirgu Eiropai šobrīd viss mierīgi un stabili. Krājuma līmenis ir pie 67% pagājušajā nedēļā. Ir neliels piegāžu samazinājums Norvēģijai. Tur ir problēmas ar iegūs vietu un tās piegāžu apjomiem. Bet iepriekšējās reizēs esam manījuši, ka šādi īslaicīgi pārtraukumi Norvēģu iegūs apjomos dabasgāzei tiek novērsti 2 līdz 3 dienu laikā, un uz šo traucējumu tirgus ar lielu bažu vai stresu vai cenu kāpinājumu neskatās. Jāsaka, ka nākamajam mēnesim martam finanšu instrumentu tirgu dabasgāzes cenas ir ļoti līdzīgas gan Eiropai, gan Azijai. Šobrīd ir tikai aptuveni 1 eiro par megavatstundu starpības starp šiem diviem lieliem tirgiem, kas ir ļoti nebūtiska. Un tāpat kā ogļu tirgu līdz ar siltāku ārgaisa temperatūru, pietiekam vēja izstrādi un zamāku pieprasījumu tirgu arī gāzes cena ir pakritusies pagājušā nedēļā par nepilniem 10%. Kotu cena saglabājas gan aptuveni 90 eiro par tonu līmenī. Tur abi iepriekšējie faktori ogļu un dabasgāzes patēriņa samazinājums ir lejupvērsts, bet šobrīd ļoti intensīvi notiek un arī turpināsies līdz martam aprīlim kvotu iepirkumi, lai sektu pagājušā gada emisiju saistības. Tādēļ pieprasījums neatkāpjas kvotu tirgū. Elektroenerģijai Nord Pool spot tirgu visvairāk pakrītās Ziemeļvalstu reģiona cena, tā aptuveni 69 eiro par megavatstundu vidēji pagājušā nedēļā. Tur ir samazinājies gan pieprasījums, gan pieaugusi vēja izstrāde, ja salīdzina pret aiziepriekšējo nedēļu, un arī saules izstrāde ir pietiekama. Kā arī šobrīd nokrišņi ir bijuši pietiekami, lai hidrobilances deficīts nedaudz samazinātos Skandināviem. Baltijai arī Nord Pool cena pavisam nedaudz samazinās, līdzīgi faktori šim samazinājumam pieprasījums nedaudz samazinās, vēja izstrāde pieaug, saules izstrāde arī augstākā, un gan kurināmā resursi, gan elektroenerģijas cenas šobrīd tirgu un prognozes tuvākajiem ceturksniem līdz ar to samazinās, un patiesībā vairums nākamā gada cenu ir vai nu palikušas nemainīgas vai arī samazinās. Nākamajam šī gada otrajam ceturksnim Ziemeļvalstīm ap 66 eiro par megavatstundu, Zviedrijas dienvidi pie 109 eiro par megavatstundu, savukārt Polija, Vācija
svārstās 160-170 eiro par megavatstundu robežās. Nākamajam gadam finanšu instrumentu tirgu elektroenerģijas bāzes piegāde Ziemeļvalstīs ir pie 80 eiro par megavatstundu. Somija līdz Zviedrijas dienvidi, tur cenas svārstās no 80 līdz 108 eiro par megavatstundu. Un, protams, resursu dārdzība, fosilā kurināmā īpatsvars, tas paceļ Poliju un Vāciju 130 līdz 160 eiro par megavatstundu 2024. gadam. Kā klausījāties, pagājušā nedēļa mierīga. Skatīsimies, kas būs nākamnedēļ. Viss labu!